Re, viss ēters ir te! Viens no Kuldīgas novadā esošajiem Bentas posmiem atrodas Eiropas nozīmes aizsargājumā dabas teritorijā, tāpēc tajā noteikta licencētā makšķerēšana. Pērnā gada nogalē spēku zaudēja iepriekšējie noteikumi un tagad tiek izstrādāti jauni Kuldīgas novada domas saistošie noteikumi. Makšķerniekiem tie nesīs vairākas pārmaiņas, kas pārejas periodā būs jāievēro. Makšķerniekiem jau bija ierasts, ka makšķerēšanai Ventā posmā no Kuldīgas vecā ķieģeļu tilta līdz Ābavas ietekai Ventā nepieciešams licences. Šobrīd gan situācija uz laiku ir mainījusies, jo spēkā vairs nav līdšinējie Kuldīgas novada pašvaldības saistošie noteikumi par licencēto makšķerēšanu, un līdz jaunu izstrādēji spēkā ir vispārējā kārtība, kādu nosaka ministru kabinets. Pārejas periodā licences netiks izsniegtas, bet dzīvju tīkotājiem nepieciešama makšķernieka gada karte. Spiningošana arī atļaut pašlaik ir ar izņēmumu, ka nedrīkst lomā paturēt lašu un taimiņas, kā tas bija licencētās makšķerēšanas spēka aizsošanas laikā. Protams, rīma skaits. Ja licencētās makšķerēšanas laikā tās bija 7, tad pašlaik pēc ministra kabineta noteikumiem tās ir 5 rīmas. Vēl viena no izmaiņām izlasāma pie upes izvietotās informatīvās zīmēs. Makšķerēt nedrīkst 200 metru virs un 500 metru zem Ventas rumbas. Guntis Kārkliņš ir kaislīgs makšķernieks. Viņš atzīst, ka posms, kuru ietekmē aizliegums tikt pie zivīm, ir kādi 200 metri, jo ap rumbu tāpat makšķerēt bija liegts. Tomēr šie metri ķieģeļu tilta pakājē bijusi īpaši iecienīta vieta. Vairākas labas vietas paliek neizmantotas. Kaut gan nu, vieta jau pietiek Ventā, kur makšķerēt, un zivs ir Ventā, vīmas ir ļoti daudz. Tas jau parādījās te decembrī. Ir ļoti veiksmīgi varēja noķert vīmas. Praktiski jau tas vīmas pavasar trakums, kā viss saka, kad viss ir nosietīsies, viss ir braucot šeit makšķerēt vīmas. Sākās kaut kur martā, un tad jācer, ka uz to laiku būs tas licences arī. To, vai makšķernieki ievēro noteikumus arī pārejas periodā, uzraudzīs vides dienesta darbinieki un pašvaldības policija. Nu, mēs necentīsimies tagad uzreiz cilvēku sodīt, jo var jau saprast, ka cilvēki tomēr ir pieraduši un iet. Jau ierastot atciņu nāk makšķerēt, protams, ka mēs aizrādīsim, un nav tā, ka mēs tagad par katru cenu tikai sodīsim. Nebūt, ne? Mēs noteikti nāksim, brīdināsim, ja atkārtot un gadījumā cilvēks nesaprot, nu, tad tas ir cits jautājums. Jauno saistošo noteikumu projekts paredz arī izmaiņas licencēšanas izsniegšanas kārtībā, licences cenā un loma uzskaits sistēmā. Šobrīd mēs esam jau saņēmuši tātad arī no bio nosacījumus jaunajam nolikumam, kurš būs paredzēts atkal uz 5 gadiem. Šobrīd vēl ir jāsaskaņoja ar institūcijām, ar Zemkopības ministriju un Valsts vides dienestu un dabas aizsardzības pārvaldi. Pieņemsim lēmumu domas sēdē un tad apstiprinās varams. Jaunie saistošie noteikumi par licencēto makšķerēšanu Ventā Kuldīgas novada teritorijā spēkā varētu stāties februārī vai martā. Ieva Benepeldalans, Peršavicis, Skrundas televīzija.